šo projektu raksturo vairāk rādītāji. Pirmkārt, tas ir lielākais ES fondu projekts Latvijā, un tā kopējās plānotās izmaksas pārsniedz 184 miljonus eiro, un no Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējums ir vairāk kā 77 miljonu eiro. Sākotnēji tika plānots, ka līdz 12. Gada beigām tiks pabeigta projekta būvniecības fāze, un līdz 14. Gada beigām tiks nodrošināta stividora darbības pārcelšanā uz jaunu izbūvēto infrastruktūru Krievsalā. Un faktiski jau kopš pagājušā gada sākuma bija jānotiek aktīvai darbībai šajā jaunajā teritorijā. Kur tad mēs esam šodien un cik tālu tad ir īstenots projekts pretstatā tam, kā tas tika plānots? 15. Gadā nevis notiek jau aktīva darbība Krievsalā, bet 15. Gadā ir pabeigts projekta pirmās divas izbūves kārtas. Ir vairāki veidi, kādā nodrošināties pret šādu situāciju un ko, kas būtu normāla situācijā jādara, kad ir skaidrs, ka projekta mērķi netiek sasniegti. Normālā gadījumā tas būtu vienkārši izgrozīt projektu un noteikt mērķus tādā apjomā, kā tie tiks īstenoti, lai nodrošinātos, ka nav nekādas neatbilstības starp faktisko un plānoto situāciju. Tā vietā, kas šobrīd tiek darīts, tiek strādāts pie cita risinājuma. Projekta grozīšanas vietā, tā kā projekts ir saistīts ar Rīgas pilsētas teritorijas plānojumu, kas sākotnēji paredzēja pilnībā atbrīvot no otras darbībām Andreja Salu un eksporta ostu, tiek strādāts pie tā, lai jaunajā Rīgas teritorijas plānojumā 18.30. Gadam paredzētu, ka tomēr pilnībā teritorija var netikt atbrīvota un daļēji var tikt saglabātas ostas aktivitātes. Faktiski, kas tad notiek? Mēs nevis pielāgojam projektu pie Rīgas teritorijas plānojumu, bet izdaram pilnīgi otrādi. Pielāgojam plānojumu pie tā, kā projekts faktiski tiek īstenots. Mēs faktiski esam, diemžēl, tur. Nosacīt sakot, mēs sēžam uz pulvera mucas, jo pirmkārt ne tikai ir jāizdara vēl krietnas darbs projekta tālākajā īstenošanā, gan būvniecībā, gan darbības pārcelšanā. Ir ne tikai jāpieņem jauns Rīgas teritorijas plānojums, kurā būtu paredzētas tās lietas, kas ir nepieciešamas projekta, kas nav vienkārši darbs, kas ir jāizdara. Un treškārt mēs ceram, ka Eiropas komisija 19. Gadā, kad vērtēs šo te atzīs, ka šāda pieeja ir bijusi pareiza un kad ar šo nekādas finanšu korekcijas nav nepieciešamas. Uz šo projektu mēs skatījāmies ne tikai kā uz kaut kādu projektu aktivitāšu atbilstību normatīviem aktiem, mums bija ļoti svarīgi saprast arī, kā šis projekts ir vadīts un kā tika ievērojama apjoma, tika ievērojama finansējuma, tika ievērojams nozīmes projekts tiek organizēts. Projekta vadība, šeit priekšā jums ir tabula, kurā ir parādīts, ka sastāv no daudzām dažādām lietām. Gan attiecībā uz mērķu vadību, laika vadību, izmaksu vadību, cilvēku resursu un tā tālāk un tā joprojām. Un tas, par ko mēs pārliecinājāmies, ka daudzas no šīm jomām projekta īstenošanā kopumā skatot projektu no tās uzsākšanas brīža nav tikušas īstenotas vai ir tikušas īstenotas ar būtiskiem trūkumiem. Piemēram, risku vadības dokumenti nepieciešamie ir apstiprināti tikai 14. Gadā. Komunikācijas vadība ir ļoti vieta ievērojama klibojusi, jo ir bijušas komunikācijas problēmas gan ar stividoriem, gan ar banku, gan ar nomnieku. Arī kvalitātes vadība ir būtiski klibojusi, uz ko ir norādījuši, esam norādījuši ne tikai mēs, bet jau savu laiku ir norādījusi arī satiksmes ministrija savā auditācijā. Un ar ko tad tas viss rezultējas? Tas viss rezultējas ne tikai ar bažām par to, kā turpmāk klāsies ar Eiropas Savienības finansējuma attiecinājumību vai nē. Tas ir rezultējies arī ar virkni mūsuprāt neliederīgi un nepamatot un pretiesiski radītiem izdevumiem. Un ja tos sagrupē pa blokiem, tad tie ir tādi, kas ir radušies vainu no būvniecības gaitā jau stividoru pieprasītiem darbiem, no noliktavas pārvietošanas kompensēšanas, no ārpakalpojuma iegādes un grāmatvedības dokumentu, neatbilstošas noformēšanas, aizdevuma izmaksu atjaunošanas projektu finansēšanai un kļūdām projektēšanas posmu. Vienošanās par to, ko ir nepieciešams izbūvēt ar stividoriem, pēc tam tas tiek attiecīgi uzlikts uz papīra, iepirkts un pēc tam izbūvēts.
Šajā gadījumā ir bijis tā, ka tas vispirms ir uzlikts uz papīra, iepirkts, būvēts un tikai pēc tam ir panākta galējā vienošanās ar stividoriem par ko vajag. Proti, stividori ir turpinājuši pieprasīt papildu izmaiņas, kas arī ir tikušas iestrādātas. Kas mums vēl radīja bažas? Radīja bažas, lai visi šīs izdevumi ir tādi, kurus varēja tik vienkārši jau pēc iepirkuma noslēgšanas finansēt no līguma rezervas, un vai tie ir tādi, kas atbilst no līguma rezervas finansējumajām lietām. Kas vēl ir noteikti pieminams, un tas ir tīri arī plānošana un sadarbība ar ieinteresētajām pusēm, ka kaut arī 2009. Gadā jau tika akceptēts Krievsalas būvprojekts, vēl divus gadus vēlāk, 2011. Gadā, tajā teritorijā, kurā bija paredzēta projekta būvniecības aktivitātes, komersants, nomnieks, izbūvēja savu noliktavu. Ir skaidrs, ka šī noliktava traucēja projekta attīstībai, un tā rezultātā bija nepieciešams maksāt vai no kompensāciju būvniekam, nomniekam par šīs noliktavas nojaukšanu, vai arī izbūvēt viņam alternatīvu noliktavu. Rezultātā tas viss ir rezultējies ar vairāk kā miljonu eiro papildus izdevumu, kuru rezultātā Rīgas brīvostas pārvalde izbūvēja citu noliktavu nomniekam kā kompensāciju par viņa atteikšanos no iepriekšējās izbūvētās noliktavas. Jo iepieņemšanas nodošanas aktā ir norādīts viens atbilžu un skaidrojumu, pieprasījumu, konsultācijas un atbilžu vēstuļu projektu sagatavošanu būvuzņēmējiem, citas konsultācijas, nenorādot ne to sniegšanas laiku, ne apjomu, neko citu, ir diezgan grūti pārliecināties par to, vai tie darbi ir veikti, cik lielā apmērā tie darbi ir veikti. Un, tā. Nākamā būtiskā lieta, kas liecina par trūkumiem komunikācijā, īstenojot projektu ar ieinteresētajām pusēm, ir tas, ka brīvos pārvaldē ir radušies izdevumi, lai atjaunotu aizdevumu no kredīta iestādes tā iemesla dēļ, ka nepietiekamas komunikācijas nodrošināšanā, proti neinformējot banku par to, ka valsts kase ir apturējusi finansējumu no savas puses, ir radušies papildus izdevumi brīvostas pārvaldē 120 tūkstoši eiro apmērā, lai atjaunotu turpmāko aizdevuma daļas izmaksu. Proti banka, neseņemot vajadzīgo informāciju pietiekami operatīvi un tāpat nesot informēta par projektu īstenošanas problēmām, nolēma apturēt finansējumu no savas puses, kur atjaunošanai bija jāmaksā 120 tūkstoši eiro. Mārtis Tucka, Rīgas brīvostas pārvaldes valdē. Runājot par pašu ziņojumu, man jāsaka, ka tas ir mans personiskais viedoklis, ka valsts kontrole skatās uz šiem dažādiem projektiem absolūti pesimistiski. Proti, nu, šeit droši vien vietā ir salīdzinājums. Var skatīties uz pustukšu glāzi kā uz gandrīz tukšu glāzi vai gandrīz pilnu glāzi. Šajā gadījumā valsts kontrole skatās uz, manuprāt, diezgan veiksmīgi īstenotu projektu kā uz pustukšu vai gandrīz tukšu glāzi. Tātad brīvostas pārvaldes valde ir pieņēmusi lēmumu vērsties tiesā un pārsūdzēt šo valsts kontroles ziņojumu. Pie tam uzmanība tiek pievērsta, kā jau es teicu, ne tik daudz ieteikumiem, kas ir secinājuma daļa par šo ziņojumu, bet pašam ziņojumam, kas, manuprāt, ir atsevišķās vietās pārspielēts, varbūt pat lietošu tādu vārdu īsti nekorekts. Tā kā, teiksim, tā diskusijas turpināsim administratīvajā tiesā. Jautājumu kaimiņu kungs. Jums bija jautājums visiem? O, jā, jā, protams. Tā, cik es saprotu no valsts kontroles, ka Kairas kundze, jā, mēģina izairēt šo situāciju veiksmīgi, jā, šobrīd. Ok. Tātad, Artis Stucka, brīvostas pārvaldes priekšsēdētāja vietnieks, jā, jūs esat? Halo? Valdes, jā. Jūs esat saņēmis pagājušo gadu 65 tūkstoši eiro atalgojumā no nodokļu maksātāju naudas. Edgars Sūna, tie ir? Paldies. Jānis Liepiņš ir šeit? Juridiskās pārvaldes direktors Rīgas domā. Kur? Jūs? Līga Augusta? Šeit ir? Kur? Jūs, jā. Viesturs Silinieks šeit nav, tad Belisekveits šeit kaut kur būtu.
Tā, Bāra Brokla, bijušo tieslietu ministra, kurai nav netika iedot pielaidu, es redzu, jūs esat valdē šobrīd, arī jūs tam apsveicam. Tad, principā, es domāju, ka jums viss ir jāieliek cietumā. Visas, kuras es nosaucu, ir jāieliek cietumā. Pamatojoties uz to, pagaidiet, bezniekums, stop, pagaidiet, dodiet man izteikties. Par ko? Par 3,860,921 eiro nodokļu maksātāju naudas izšķērdēšanu. Par to jūs jāieliek cietumā. Smieties, pasmieties. Kā jums bija tas? Apsveicam. Jūs esiet savos amatos, lai aizstāvētu nodokļu maksātāju intereses. Jūs esat aizmirsuši to? Ko? Tas ir mans viedoklis, kur jums šobrīd būtu jāatrodās nevis šai sakaļajā zālē, bet jūs ir jāiesaistīt cietumā.